Otrā dienā liels ļaužu pulks, kas bija nācis uz svētkiem, dabūjuši zināt, ka Jēzus nāk uz Jeruzālēm, ņēma palmu zarus un izgāja viņam pretī saukdami Hozanna, slavēts, kas nāk Dieva kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Kad pūlis viņam uzgavilēja, lai mirkli vēlāk sajūsmas saucienus nomainītu pret naidu brēcieniem. Esot lieldienu laikā svētajā pilsētā, ir sajūta, ka laiks apstājas, un mēs, dodoties Kristu zemes dzīves pēdējo dienu pēdās, kļūstam līdzdalībnieki cilvēces atpestīšanas vēstures kulminācijas brīdim. Tuvojoties Kristus augšām celšanās svētkiem, Jeruzālēmas svētspilsēta ir svētceļnieku pārpludināta. Pa tās šaurajām ieliņām dažādu rasu un tautību cilvēki pa vienam vai grupās krustus nesdami mēro ceļu uz kunga kapa baznīcu. Arī mēs turp dosimies, taču savu ceļu, sakodam evaņģēlija aprakstam, sāksim gluži no citas vietas. Un tā mēs atstājam aiz sevs vecās Jeruzālēmas mūrus un mēģinām dabūt taksometru, kas šajā svētku dienās izrādās nemaz nav tik viegli. Daudz ceļi ir slēgti, un arī šofers arabs, kas gatavs mūs aizvest vajadzīgajā virzienā, īsti gan nezin, kā to izdarīt. Beidzot viss sakārtojas, un pēc īsa brauciena mēs esam Eļļas kalna pakājē, vietā, kas tik pazīstam no svētajiem rakstiem un dārga katram kristietim. Kāpdam kalnā, mēs pavaramies atpakaļ un uzlūkojam Kidrona ielēju, kur tik bieži vienatnē un kopā ar mācekļiem šurp nāktams ir šķērsojis Jēzus. Ieraugām Dominus Flevita baznīciņas kupolu, kas uzcelt vietā, no kuras reiz uzlūkodams Jeruzālem, Jēzus par to raudāja, sacīdams Jeruzālem, Jeruzālem, kas nokauj praviešus un nomētā ar akmeņiem tos, kas pie tevis sūtīt. Cik reizes gribēju sapulcināt ap sevi tavus bērnus, kā vista sapulcina savus cālīšus zem spārniem, bet jūs negribējāt. Redzi jūs nams, jums tiks atstāts postā. Pagāja 70 gadi, un šis pravietojums piepildījās, un no tā laika Jeruzālēmas palika pāri kaužām maz. Raugoties uz svēto pilsētu, varam apcerēt to, kā Jēzus, sēdētam sēzlīšu mugurā, no šī kalna tuvojās zelta vārtiem. Mēs dodamies Kristus ciešanu pēdās, atsaucot atmiņā evaņģēlija aprakstu, kurā stāstīts par to, kā Jēzus neilgi pirms paskā svētkiem sapulcināja savus mācekļus un uzņemdamies kalpa lomu mazgājotiem kājas. Iestādīja jauno un mūžīgo derību un deva bausli mīlēt citam citu. Tas viss risinājās pēdējo vakariņu telpā Ciānas kalnā. Pēc tam, zinādams visu, kam jānotiek, Jēzus ar mācekļiem devās Eļļas kalna virzienā, kurp viņš bieži mēdz nākt, lai vadītu naktis lūkšanā. Eļļas, jeb Olīvu kalns, tā paties ir īpaša vieta. Te Kristus mācīja saviem sekotājiem Tēvs mūsu lūkšanu, te, uzsāktams ciešanu ceļu, karsti lūdzās, te tika mācekļi nodots un sagūstīts. Un no šejienes, jau pēc augšām celšanās, būdams apskaidrotā miesā, tika paņemts debesīs daudz acu liecinieku klātbūtnē. Un lai nebrīnāmies, redzot te visapkārt tik daudz kapu vietu, saskaņā ar ebreju ticību, laiku beigās, kad būs mirušo augšām celšanās, Mesijam jāienāk pilsētā tieši no šī kalna puses. Bet no ar dziļu pielūksmu sirdī atgriezīsimies Ģetsemenes dārzā, kur Jēzus savas dzīves pēdējā naktī izciet iespējams visšausminošāko stundu. Stundu, kurā viņš izcīnīja uzvaru pār savu cilvēcisko dabu, mācīdams saviem sekotājiem, mums, kristiešiem, uzvaras dievišķo noslēpumu. Tomēr ne kā es, bet kā tu gribi. Šajā dārzā mēs varam apstāties pie astoņiem ļoti veciem olīvu kokiem, kas joprojām nes augļus. To patieso vecumu nav iespējams noteikt, tomēr botāniķi uzskata, ka tie, vai arī to atvases, ļoti iespējams ir Kristus laika biedri. Kristus agonijas bazilika paceļas virs agonijas grotas. Pirmā baznīca, kur svētceļniece Egērija nosauc par elegantu, te tika uzcelta jau Teodosija laikā, tas ir starp 379. Un 393. Gadu. Par to liecina arī te veiktie ekskavācijas darbi. Bazilikas centrā liels klints fragments, pār kuru noliecies lūdzās Jēzus, asins sviedru svīstams.
Šī majestātiskā dievnam celtniecībai līdzekļus saziedoja ticīgie no visiem kontinentiem, tādēļ šo baziliku mēdz dēvēt arī par visu nāciju baznīcu. Sekojot līdz evaņģēlija aprakstam lasām, ka pēc sagūstīšanas Jēzu no Ģecemenes aizved pie augstā priestera, kur pret viņu uzstājās viltus liecinieki, bet agri no rīta viņš tika vests uz prokurātoru Ponciju Pilātu pili, pieprasot to sist krustā. Un tā mēs atrodamies Via Dolorosa krusta ceļa pirmajā pieturā, vietā, kur tagad atrodas Elo Marieha skola, bet reiz bija pretorija. Te Pilāts izvaicāja Jēzu un, būdams pārliecināts par viņa nevainību, meklēja, kā viņu atbrīvot. Pretorijas iekštelpā, kur mitinājās romiešu garnizons, bruģakmeņos pagānu karavīri savilka savādas svītras, lai varētu spēlēt tolaik šīs kategorijas ļaužu vidū populāro saturnālīju spēli, kuras pamatā bija burleska karaļa atrašana, ņirdzīga zamošanās un izdabāšana tā priekšā, līdz beidzot sodīšana ar nāvi. Šīs rupjās un nežēlīgās izklēdes pēdas ir saglabājušās tā laika bruģakmeņos vēl šodien. Krusta ceļa otrajā apstāšanās vietā, notiesāšanas un šaustīšanas kapellās un Ciāns māsu klosterī. Te atradās arī vieta, ko romieši sauca par litostratos, bet aramiešu valodā to dēvēja par gabatu. Te atradās tiesneša krēsls. Te Jēzus nošaustīts un ērkšķiem kronēts tika izvests satracinātā pūļu priekšā, un Pilāts, norādīdams uz asinīm noplūdušo dievišķo mocekli, vērsās pie ļaudīm ar vārdiem Ece homo, lūk, cilvēks. Un lūk, mēs tuvojamies pašai nozīmīgākajai un katram kristum ticīgajam visdārgākajai svētvietai pasaulē, Kunga kapa baznīcē. Svētceļnieks, kurš ienāk šajā visgodājamākajā sanktuārijā, būtībā ir aicināts abstrahēties no vislaicīgā un ieraudzīt šo vietu ar sirdsacīm, tādu, kāda tāreiz bija, kaila klīns, kurā iestiprināti trīs krūsti, no kuriem viens pasaules pestītājam. Pa šaurajām cilvēku pēdu nostaigātajām akmens kāpnēm dosimies augšu uz Kalvāriju. Krustā sišanas vieta bija apmēram 4,5 metru augsts klimšains paugurs, kurš savu nosaukumu Golgāta no grieķu valodas galvaskaus un Kalvārī no latīņu pliks ir guvis tā nopaļotā un kailā izskata dēļ. Tā atradās tū pilsētas mūrim, blakus ceļam, tādēļ garām gājēju te netrūk, starp tiem nemazums tādu, kas krusta nāvē nolemto izsmēja un zaimoja. Ap mani sastājušies suni, ļaundaru bars man ielēns, manas rokas un kājas ir caurdurtas, es varu saskaitīt visus savus kaulus. Viņa dala manas drēbes savā starpā un par man apģērbu met kauliņas. Bet virs Jēzus galvas tika novietota plāksne ar viņa vainas apzīmējumu. Jēzus nācarietis jūdu ķēniņš. Kareivi nomaļas spēlēja kauliņas, pūles zaimoja, bet zem krusta stāvēja māte Marija, māceklis Jānis un attālāk vēl dažas uzticīgas sievietes. Un šajā ciešana un sāpju kulminācijas stundā Jēzus mirdams vēl pasaka savus pēdējos bezgalas svarīgos vārdus. Sieviete, lūk tavs dēls, un māceklim lūk tava māte. Un zinādams, ka visi ir izpildīts, lai piepildītos raksti, sacīja, man slāpst. Tie uzspraud uz izapa stiebra ar etiķu piepildītu sūkli un pielika viņam pie mutas. Ieņēma setiķi, Jēzus sacīja, ir piepildīts, un galvu noliecas viņš atteva garu. Bet tajā vietā, kur viņa piesit krustā, bija dārs, un dārzā jauns kaps, kurā vēl neviens nebija guldīts. Tāpēc jūdu sagatavošanās dienas dēļ viņa tur guldīja Jēzu, jo kaps bija tuvu. Tā to aprakst atsuliecnieks evaņģēlists Jānis.
Pagājuši garām vietai, kur Jēzus krusta nāvē noraudzījās svētās sievietes, mēs nonākam rotondā, jeb senajā Konstantīna laika Anastāsis telpā, no kuras saglabājušās vienāras sienas. Tās centrā maza baznīciņa, kas tad arī slējas pār kunga atdusas vietu. Neapšaubām, tā ir galvenā vieta, kur apmeklēt steidz ik viens svētceļnieks kristietis, kurš ieradies svētajā zemē. Bet pirms doties tajā, mēs vēl tepat rotondā šķērsojam eju starp diviem pīlāriem un nokļūstam sīru jakobītu kapellā. Mūsu uzmanību saista zemu un šaura eja. Tā ved uz nepārveidotu ebreju apbedījumu vietu, kas šajā gadījumā zinām kā Jāzep no Arimatejas kaps. Te redzam, kā Kristus laikā tika apbedīti jūdu tautai piederīgie. Bet tagad dosimies uz šī dievnam vissvētāko vietu. Vietu, kur kungs tika guldīts kapā un no kurienes viņš trešajā dienā augšām cēlās. Izgājuši cauri eņģeļa kapellei, mēs nokļūstam mazā telpā, kur marmora plāksne klāja vietu, kas no piektdienas saulriet līdz svētdienas rītam paturēja pestītāju miesu. Esot šeit nākas piedzīvot, ka lietas, ko prāts nespēja aptvert, ticība atver. Te nāvis un kapa vietā sirds gavilē kopā ar apustulu Pāvilu, kurš sauc. Ak nāve, kur ir tavs dzelonis? Elle, kur tava uzvara? Nāve ir dzīvības uzvarēta. Kristus šo cīņu izcīnīja mūsu dēļ. Un mums vairs nav jābaidās. Lūk, lieldienu vēsts. Vēsts, kas no šīs sīciņās pasaules telpas izskanēja toreiz un skan joprojām pa visu pasauli. Nebīstieties. Jūs meklējat krustās izto Jēzu nācariet. Viņš ir augšām cēlies. Un šeit vairs nav.